Re, viss ēters ir te! Simfonijas, operas, oratorijas, kantātes, koredziesmas, filmu un teātru mūziku un vairāki simti roka dziesmu. Tieši tik plaši raksturojama komponista Imanta Kalniņa Daidrade. Viņam šodien 80. dzimšanas diena. Es sūtam sveicienus un jāteic, mums ir patiesi prieks, ka šorīt rīt panorāmā sarunai par bērnību. Un par mūziku pievienojas Imanta Kalniņa brālis dzenieks Viktors Kalniņš. Labrīt! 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 Tiešām paldies, ka esat piekritis mums šai sarunai, šajā rītā sveiciens brāļa dzimšanas dienā. Mēs sarunu tālaprāt iesāktu ar atmiņām par bērnības laiku. Kad laikā jūs ģimene dzīvoja Dikļos, Dundagā, pēc tam arī Vitrupē, un pēc tam atgriezās Rīgā, kur dzīvojāt Grīziņkalnā, šajā skaistajā Rīgas apkaimē. Kādu jūs kā vecākais brālis tā īsumā, ja varētu teikt, atceraties to bērnības posmu kopā ar savu brāli Imantu? Neraugoties uz kara gadiem, kas mūs skāra pašā sākumā, bērnība mums vienmēr ir izskatījusies saulaini. Un tas ir pateicoties, manuprāt, tieši tam, ka mēs bijām divi. Un pie vainas, protams, pēdiņās ir mūsu vecāki. Ka viņi man neatstāja vienu, bet sarūpēja manu brāļu. Kā ir vispār, kā ir visu mūžu būt divus gadus vecākam, vecākajam Imanta Kalniņa brālim? To starpību varbūt es sajūtu kaut kad iesākumā. Apmēram tādā vecumā, ka man bija kādi 6, 7, 8 gadi. Pirmajās klasīsēs. Bet vēlāk nē, tas izlīdzinājās, un es viņu uztvēru kā līdzvērtīgu, kā laika biedri, un mums bija tik kolosāla bērnība kopā, ka prieks atcerēties. Bet, jūs esat, tiešām, jūs arī tā dzīvojat kā līdzvērtīgi tādi brāļi, bet tomēr mēdzat viens otru pamācīt par to, kā dzīvot pareizāk? Īstenībā tā nav bijis. Lielās līnijās nav tā bijis. Varbūt vienu reizi kaut kad lielajos gados. Kaut kāds viens komentārs varbūt, bet kas tas ir piliens jūrā. Jā, tā gan nevar nepiekrist. Mēs jau daudz šeit nelielu uzskaitījumu ar Imanta Kalniņa veikumu minējām, bet kā jūs teiktu, kas bija īstas brīdis un kā Imants Kalniņš sāka interesēties par mūziku? Un par komponēšanu? Īstenībā jau to būtu jājautā viņam pašam, bet kā es to izjūtu? Es to izjūtu, protams, to nevarēju neizjūst. Viņš mūzikai nodevās ļoti agri. Un sākās, lai viņš pats pastāst, kā viņa vecāk nopirk violīti un vēlāk iegādājās pavieras un tā tālāk, un iesākās mācības mūzikas skolā un viss aizgāja. Jo viņā tas izpaudās ārkārtīgi spilgt. Un es domāju, ka jebkurš normāls vecāks kaut ko tādu pamanīdams skaidrs, ka sūtīs un iekārtos viņu mūzikas skolā. Es zinu, ka reizēm brāļiem un māsām mēdz kaitināt vai apgrūtināt to cita brāļa vai māsu trenēšanās uz mūzikas instrumentu, gammu spēlēšanu, akordu spēlēšanu. Kā ar jums bija? Man bija tā, ka tas man patika. Tas radīja mājā īpašu atmosfēru. Un tā kā mūsu zvaigžņieva bija ļoti klusa, un logus turējām parasti vasarā arī vaļā bieži. Tādās skaņas jau dzirdēja arī citi, kas gāja pa ielu, un tās skaņas piepildīja zemapziņā arī mani. Jā, un skaits. Man liekas, es no tā tikai iegūvu. Starp citu, vai jūs brālis bija tāds apzinīgs skolēns, tad, kad runa bija par mūzikas apgūšanu? Pat ļoti. Tā lai pasaka.
mūzikas apgūšanai ir nepieciešama gan pacietība, gan izturība. Un ņemot vērā to, ka viņam tas talants bija ievērojams, es uzdrošinos to teikt. tad tās papildu īpašības, tās pacietība un izturība, kas mums ir iedzimts abiem no tēva un no mātes, viņi bija īsti darba rūķi un visu savu dzīvi pakārtoja mūsu audzināšanai galvenokārt. Tad es domāju, ka problēma jau nebija nekāda. Jā, nu skaidrs, ka šo apņēmību un uzcītību mēs noteikti varam joprojām baudīt. Un tas atstātais kultūras mantojums no komponista Imanta Kalniņa tiešām ir liels. Vai jūs pats varat tā izcelt kādu to būtiskāko muzikālo niansi vai tajā kopējā Latvijas mūzikas vēsturē, ko Imants Kalniņš līdz šim ir atstājis? Es neesmu speciālists, eksperts lielas formas klasiskajā mūzikā, simfonijās, bet vērtējot Imanta devumu mūzikas žanrā, dziesmu žanrā, es viņu ierindoju, man ir pašam savs personīgais tāds zvaigznājs pasaules mūzikā, dziesmu žanrā, un tie ir Beatles, Abba, un Imka. Trīs vienādi lielumi zvaigznes, kuru mūzika robežojas ar to kvalitāti, ko es sauktu par dievišķo. Mēs varam tikai pievienoties šim raksturojumam. Sakiet lūdzu, tad, kad jūs abi sadarbojaties, tas ir vairāk tā harmoniski un vienam otru papildinot, vai tur tomēr dzirksteles iet pa gaisu? Tie ir atsevišķi vesels stāsts, kā ir notikuši mūsu kopdarbības tie posmi. Tur ir bijuši tādas vajadzības. Pirmais vispār ir kurios gadījums, kad Liepājas teātri iestudēja tādu lugu, lietuviešu autors kaut kāds. Lūgu saucās Mīlu Džess un Velns, un Zvaigžņiela atbrauc Andrejs Migu, režisors no Liepājas un Imants, un pierunāja mani. Es jau nekur nebiju nepublicējies, ar saviem tekstiem nekur neeksponējos. Bet viņi zināja, viņi kaut ko bija, Imants vismaz kaut ko bija redzējis un lasījis. Un viņi man pierunāja uzrakstīt vienu dziesmas tekstu. Tajā lūgā, kur vienam personāžam bija jāaizpild viena dziesma, viņu prāti. Es jau tur ķepurojos pretī, bet viņi man pierunāja un teica, tu vari, un rezultāts bija tāds, ka radās tā saucamā Betas dziesma, kas vēlāk iekļuva arī Austas pumpurs repertuāra, tā aizsākās. Un ir bijušas vairākas tādas epizodes dzīvē, kad ir savajadzējies brālim tekstus. Un viņš meklēja arī pie manis. Protams, ka viņš meklēja latviešu jau to laiku rakstošajos un pazīstamajos dzejniekos. Bet pievērsās arī man. Mēs ceram sagaidīt no jums vēl kādu jaunu kopdarbu. Domāju, ļoti daudz cer to sagaidīt. Bet sarunas noslēgumā tad dzimšanas dienas novēlējums no vecākā brāļa jaunākajiem brālim. Es viņu tradicionāli vienmēr novēlu šajā datumā dzīvot prieku. Un es arī novēlēšu to pašu iespējamu pilnu spektru dzīvošanas prieku. Un radīt vēl kaut ko tikai viņam raksturīgi, viņa talantam raksturīgi intonāciju latviešu muzikā, kas izsaka latviešu mentalitāti.